Absolūtais vairākums dziesmu svētku dalībnieki nakšņo Rīgas skolās. To vidu arī Rīgas 6. Vidusskola. Iesim pastīsimies, kā tad viņi ir iekārtojušies. Izmirkuši mati, svārki un arī karogi, bet smaida sejās gan spilgtumu nezaudē. Mantas savastas jau vakar. Šodien gan jārod skaidrība, kur kas atrodas. Nu, redziet, tur ir guļam zona. Jā, tur ir guļam zona. Jā, Ivo tur lēnām kārto ārā. Tur būs atpūtas zona. Jā. Mums no tāda maza rullīša iznāk svarens brangs guļamais. Jā, un ieci, kur ir tētā? Mums tur būs virtuves zona. Jā. Un cik tad cilvēki šajā telpā, teicāt, tur guļam zona, cik tad tur gulēs? Cik mēs esam? 16. 16 plus mīnus 18 varbūt. Ļoti cieši, ja? Kā kur nakti? Var gulēt, var lēkāk, var ēst, var spēlēt spēles un padējot. Esmu nolikt pretējā gadījumā neko, jo te pretī durīm neviens negulēs, tā stāna ļoti labi šeit būtu. Tur, kur mēs teikt varētu iet. Kas ir grūtākais, kur saplānot, lai paņemtu līdzi? Grūtākais, ka nepaņem pa daudz. Jā, tiešām, mums ir trešie dziesmu un deju svēti. Tiešām pēc tam, ka pārbraucot mājās, vienmēr skatās, ka ir, kaut kas ir pa daudz. Parasti pārāk daudz tiek paņemtas drēbes. Šogad gan, kad ir gan lietus, gan stipra saule, visticamāk nodarēs viss. Dāvids Frenfelds, Aigars Kuviļevskis, Latvijas televīzija.